Tā otrā grupa bija par saistījās tātad ar civiltiesiskiem jautājumiem, ja pirmajā grupā vairāk bija runa par kriminālu procesu, jāsaka, tagad mēs pāriesim uz tātad bērnu tiesību jautājumiem kā civiltiesību, tādu vienu no principiālajiem priekšmetiem, un Mārtiņ, tev kā grupas vadītājiem. Jā, paldies. Tātad mūsu diskusija grupa koncentrējās uz vai balstījās uz pusotru spriedumu, kas ir pret iesaistot Latviju bērnu piespiedu aizvešanas strīdu gadījumos. Un tātad pamatā tā ir lieta X pret Latviju, ko Ineta jau minēja, un kas ir ļoti interesanta no dažādiem viedokļiem, kur tātad pamata būtība ir tāda, ka māte dzīvojot Austrālijā ar partneri, un pēc strīda ar partneri paņem bērnu, atbrauc atpakaļ uz Latviju. Tātad partneris Austrālijā ierosina tiesvedību, kur tiek konstatēts, ka saskaņā ar Austrālijas likumiem šis tātad tika īstenota kopēja aizgādnība pār bērnu, un bērns ir ticis aizvests pretiesiski, līdz ar to piemērojam ir Hāgas konvencija par starptautiskās bērnu nolaupīšanas civiltiesiskajiem aspektiem, un saskaņā ar šo te konvenciju tēvs prasa un Austrālijas institūcijas prasa, lai bērns tiktu atgriezts uz Austrāliju no Latvijas. Māte vēršas Latvijas tiesās, mēģinot panākt to, ka bērna interesēs ir palikt kopā ar māti Latvijā. Savukārt Latvijas tiesas, izpētot Hāgas konvencijas noteikumus, nonāk pie secinājuma, ka bērns tātad ir jāatgriež uz Austrāliju. Un arī centrālā institūcija, kas tolaik bija bērnu un ģimenes lietu ministrija, tātad arī rīkojas attiecīgi un piekrīt tiesu viedoklim, ka tātad bērns ir jānosūta uz Austrāliju. Vēl kā sekas šai lietai, un mātei tātad tika uzlikts pienākums nogādāt bērnu Austrālijā, bet viņi atteicās to izpildīt, un tēvs ieradās Latvijā un faktiski, var teikt, arī nolaupīja bērnu de facto, bet tātad aizveda bērnu uz Igauniju un pēc tam uz Austrāliju. Un jautājums no Eiropas cilvēktiesību konvencijas viedokļa, vai šai gadījumā ir noticis konvencijas 8. panta pārkāpums. Eiropas cilvēktiesība tiesa konstatēja pārkāpumu, pamatā balstoties uz to, ka tiesa uzskatīja, ka šādos gadījumos, neskatoties uz Hāgas konvencijas noteikumiem, kas tehniski regulē bērnu atgriešanu šādos strīda gadījumos, ka Latvijas tiesām tomēr bija pienākums padziļināti vērtēt ģimenes situāciju. Ar mērķi noskaidrot, vai bērnu labākajās interesēs ir palikt Latvijā vai tikt nosūtītam uz prasošo valsti. Un tātad Latvijas tiesas neņēma vērā psihologa viedokli, ko māte bija piestādījusi un kas norādīja, ka tiktu nodarīts būtisks kaitējums bērnu interesēm, ja viņš, teiksim, tiktu sūtīts atpakaļ un šķirts no mātes. Tātad būtu jāvērtē mātes iespējas tikties ar bērnu, apmeklēt bērnu, bija jāvērtē tēva finansiālo situāciju, un māte vēl cēla vēl virkni, teiksim, pretenziju pret tēvu, teiksim, Latvijas tiesas pēc būtības šo nebija vērtējušas, un tādēļ tika konstatēts konvencijas 8. panta pārkāpums. Tajā pašā lietā, kā Ineta jau minēja, šī lieta X pret Latviju ir ārkārtīgi interesanta ar to, ka viņa arī parāda, ka pašā Eiropas cilvēktiesību tiesā šis te standarts ir veidošanās stadijā šobrīd. Un bija balsojums tātad bija 5-2 palātā. Un šai lietai ir pievienots arī nepiekrītošais viedoklis, kas teica, ka, vai atspoguļot to viedokli, ka
Hāgas konvencija tātad ir, ir instruments, kas ir speciāli domāts šādu strīdu risināšanai, un tas, kas jādara Eiropas cilvēktiesību tiesai, jāvērtē, vai Latvijas tiesa piemēroja pareizās procedūras, un vai Latvijas institūcija izvērtējums nav nepamatots vai patvaļīgs. Ja? Neejot tik padziļinātā analīzē par bērna labākajām interesēm šādos te gadījumos. Jā, tā tad Rīgas lieta. Mēs mūsu diskusijā tātad jautājums bija diezgan nopietni tika diskutēts par to, kāda ir Hāgas konvencijas jēga un mērķis. Un skaidrs, ka tad, kad Hāgas konvencija tika rakstīta, tad viņa tika domāta nevis kā cilvēktiesību līgums, bet kā teiksim, tehniska rakstura instruments, procesuāls instruments, kurš ir speciāli piemērojams šādiem te gadījumiem, kad bērns tiek aizvests pretiesiski, ja, saskaņā ar tās valsts likumiem uz citu valsti, un ka tā tad viņš ir jāatgriež. Un pati konvencija to akcentē. No vienas puses skaidri pasakot, ka Hāgas konvencija nenodarbojas nekādā veidā ar jautājumiem, kas ir saistīti ar aizbildnības pēc būtības nodibināšanu. Ja, tā tad it kā nav no vienas puses jāvērtē pēc būtības, tad kurā vietā labākajās bērna interesēs viņam būtu atrasties. No otras puses Hāgas konvencijā arī ir nosacījumi, īpaši 13. B pāns, kas pasaka, ka pat ja visi Hāgas konvencijas noteikumi piepildās, tad bērns var atteikt viņa nosūtīšanu atpakaļ uz otru valsti, pat ja pēc Hāgas noteikumiem tā vajadzētu būt, ja pastāv nopietnas risks, ka bērna atdošana sagādās bērnam fizisku vai psiholoģisku kaitējumu vai citādi radīs neciešamu situāciju. Tātad bērna interešu princips kaut zināmā mērā ir atspoguļots pašā Hāgas konvencijā. Tas, kas diskusijā nav skaidrs, cik dziļi šis te bērna tiesība princips ir integrēts pašā Hāgas konvencijā, tas ir viens jautājums, bet pat neatkarīgi no tā, cits jautājums, kas tika pacelts, ir Hāgas konvencija ir starptautisks līgums. Eiropas cilvēktiesība konvencija arī ir viens starptautisks līgums, ir arī cits starptautisks līgums. Gal galā ir Eiropas Savienības tiesības, kas arī faktiski tehniski risina šos te izdošanas jautājumus saistībā ar Eiropas Savienības valstīm. Ir ANO bērnu tiesību konvencija, kas uzsver bērna interešu principu jebkādu lēmumu pieņemšanā attiecībā uz bērnu. Ja, tad tas jautājums, kas pacēlās, cik lielā mērā ir pamatoti koncentrēties varbūt uz vienu starptautisku līgumu šajā diskusijā, un cik lielā mērā ir jāņem šis te plašākais rāmis. Turklāt arī, kā tika minēts, bērnu, šie te bērnu strīdu jautājumi, viņi ir ārkārtīgi sarežģīti, jo viņi ir ārkārtīgi sarežģīti un spilgti no cilvēciskā viedokļa visām iesaistītajām personām, un tur ir pavisam arī cits aspekts, ir arī politiskais aspekts iesaistoties valstīm šajos starpvalstu strīdos, ja? Kas arī atstāja ietekmi. Un iespējams šo te jautājumu sarežģītību arī atspoguļojas tajos procesos, kas norisinās šobrīd pašā Eiropas cilvēktiesību tiesā. Ja? Un labi, Latvijai vai ne, X lieta acīm redzot kļūs šobrīd par to pieturas punktu Eiropas cilvēktiesību tiesas praksē, kur tiesai kopumā būs jānoformulē sava pozīcija attiecībā uz to, tagad, bet atkal raugoties no viena starptautiskā līguma viedokļa, no Eiropas cilvēktiesību konvencijas 8. Panta viedokļa, cik dziļi un cik lielā mērā šādos te gadījumos, kad ir piemērojama Hāgas konvencija, ir jāvērtē bērna intereses attiecībā uz to, kurā vietā viņam labāk būtu palikt. Vai tehniski
tajā, kas pēc Hāgas konvencijas noteikumiem ir piemērojama, jā, tātad vai sūtīt bērnu apakaļ, ja reiz viņš ir aizvests, vai bērna interesēs ir tomēr prasa, bērna intereses prasa, ka viņš paliek attiecīgajā valstī. Abstrakti uz šo jautājumu tāpat nav iespējams atbildēt, tur tikai raudzīties no lietas uz lieta pamatu, un arī Eiropas cilvēktiesību tiesas pašas prakse nav viendabīga šobrīd. Ir lieta, piemēram, pagājušajā gadā pret Igauniju tika taisīts spriedums, kur faktiski palāta gāja tai virzienā, sakot, ka nav jāiet ārkārtīgi dziļā bērnu labāko interešu analīzē, bet tikai jāskatās, vai nav būtisks kaitējums bērnu interesēm nodarīts. Savukārt, X lieta iet pretējā virzienā, ja viņa pilnībā ņem vērā bērnu labākās intereses, un ko es neminēju, pusotra lieta, ja tā tad ir vēl lieta Šnērsone un Kampanella pret Itāliju, kur Latvijas tiesas arī ir iesaistītas, kur savukārt Itālijas tiesas prasīja nosūtīt bērnu apakaļ, un Latvijas tiesas atteicās to darīt, jo bērnu, kā reiz vērtējot it īpaši psiholoģisko aspektu, bērnu interesēs, viņam bija palikt kopā ar māti Latvijā, kur finansiāli iemesli dēļ aizbrauc prom no Itālijas un teica, ka nevar turpināt dzīvot Itālijā. Ja? Tā kā, nu jā, tie jautājumi, ko mūsu grupa, tā teikt, pacēla, un redzēsim, kāda būs tālāk attīstība pašā Eiropas cilvēktiesību tiesā. Paldies, Mārtiņ, par šo, un visbeidzot ieslodzījuma vietas, un šeit vārds Kristīnai Līcai mūsu valdības pārstāvē tiesā, ja? Kā jums tur gāja? Paldies, mēs bijām tā grupa, kas aizkavēja šīs sesijas sākšanos, un man bija sajūta, ka mēs būtu varējuši runāt vēl vismaz tikpat ilgi. Tas ir arī saprotams, jo mūsu darba grupā apskatāmie jautājumi bija ļoti plaši, jo trešais pants ietver gan saturisko pusi, proti uzturēšanās apstākļi, iespējama vardarbība, medicīniskās aprūpes sniegšana vai nesniegšana, bet arī procesuālo aspektu, proti kā tiek izmeklētas sūdzības par iespējamiem pantu pārkāpumiem. Un diskusijas bija tādas brīvi plūstošas, bet mēs pamanījāmies pieskarties gan saturiskiem aspektam trešajā panta, gan sūdzību izskatīšanas aspektam. Saturiskajā aspektā tā pozitīva ziņa, ka ieslodzījuma vietās pārapdzīvotība sāk, kā problēma kļūst arvien mazāk. Arvien rūpīgāk ieslodzījuma vietās tiek ievērots šis minimālais standards, ja nemaldo 4 kvadrātmetrus personu, un ka arvien lielākas telpas, arvien mazākam ieslodzīto skaitam. Tad neizbēgami nonācām pie jautājuma par naudu. Proti, vai apstākļi ieslodzījuma vietās un naudas jautājums skar arī sūdzību izskatīšanas efektivitāti un izglītību, vai finansējuma trūkums ir galvenais iemesls, kādēļ parādās konvencijas trešā panta pārkāpuma gan cilvēktiesību tiesā, gan mūsu administratīvajās tiesās. No vienas puses darba grupā bija viedoklis, ka jā, nauda ir lielākā problēma, lai kompleks atrisinātu visu problēmu uzbūvēt jaunas cietumas, lai iekārtot katrā cietumā pienācīgu medicīniskās aprūpes staciju. Tāpat laikā bija arī otrs viedoklis, ka nevienmēr nauda ir nepieciešama vismaz tādā apmērā, lai atrisinātu problēmas, kas ir parādījušās cilvēktiesību tiesas praksē. Un tur arī, manuprāt, viens no spilgtākajiem piemēriem ir lietas savišķi pret Latviju, proti uz mūžu notiesāto režīms, kur roku dzelžu izmantošana, regulāras personas pārmeklēšanas, tas nav saistīts ar finansēm trūkumu vai esamību, tas ir saistīts ar individuālā riska izvērtējuma trūkumu. Naudas ziņā bija, diskusijā par naudu bija ļoti, ļoti interesanta tēze, ka šobrīd valstī ir lētāk izmaksāt kompensācijas tajās lietās, kur pārkāpums ir konstatēts, nekā kompleks to risināt. Un
pirmā reakcija ir tad ļoti pretrunīga. Jā, varbūt saskaitot patreizējās visas sūdzības, tās summas nav tik liela, kā būtu viens cietuma izbūvēšana, bet mums noteikti ir jāņem vērā, ka vienas sūdzības izmaksā ne tikai kompensācija, bet arī advokāti, tiesneši, vispārējie, kas to izskata, un arī sekas nākotnē. Tad šis pārkāpums nav novērsts, tas atkārtosies un replicēsies arvien tālāk un tālāk. Līdz ar to kaut kādā mirklī tas lētums pārvērtīsies dārdzībā, un katra nākamā lieta, katra nākamā kompensācija būs padarīs ad hoc risinājumu par arvien dārgāku, nekā kompleksa risinājuma. Un šajā ziņā mēs pieminējām augstākās tiesas senāta pagājušā gada spriedumu, kur senāts arī ir izsacījis savu vērtējumu. Senāta ieskatā valsts ir atturējusies kompleksa risināt šo problēmu. Tad tur sasaucās šīs divas tēzes, gan senāta secinājums, gan arī tēze, ka varbūt pagaidām ir lētāk izmaksāt kompensāciju katrā konkrētajā gadījumā. Bet man neradās iespaids, ka tas ir ilgspējīgs risinājums, vai arī, ka darba grupa to uzskatīt par ilgspējīgu risinājumu. Visbeidzot, par saturiskiem rautājumiem runājot, interesanti tēs bija par valsts sadarbību ar nevalstiskajām organizācijām, arī, tā skaitā, reliģiskajām organizācijām, kas varētu palīdzēt ieslodzītajām personām ar garīgās veselības pakalpojumus, cauksim tos tā, jo, ja viens no soda mērķiem ir arī sagatavot personu resocializācijai, tad neapšaubām ir ne tikai personas fiziskā labklājība, bet arī garīgā labklājība, tā kā, manuprāt, tā bija interesanta tēze. Savukārt, jautājumā par sūdzību izskatīšanu iezīmējās, manuprāt, tādi trīs būtiski jautājumi. Es sākšu ar tādu, varbūt, īsāko, kur mums, diemžēl, nepietika laika diskutēt, bet kas man šķiet ļoti interesants, par savu tiesību zināšanu un kā ieslodzītie, kuriem vairs nav pieejams Latvijas vēstneses drukātā formā, var uzzināt par jaunākajiem Latvijas tiesu nolēmumiem, par Strasbūras tiesu nolēmumiem. Protams, uzreiz ir nākamais solis internetu pieejamība ieslodzījuma vietās, biblioteka kvalitāte ieslodzījuma vietās, kas, protams, ir atsevišķa tēma, bet man likās interesanti, ka šis jautājums parādījās un kā identificēt problēmu. Nākamais jautājums, kurā, man jāsaka, valdīja diezgan liela vienprātība darba grupā, ir izglītība, bet nevis izglītība tādā vispārīgā tēzē, ka jā, izglītība cilvēktiesību jautājumos vienmēr ir laba, bet izglītība cilvēktiesību jautājumos līdz pat viszemākā ranga policijas darbiniekiem, kā piemēram tik minēt dežuranti, dežuranta palīgi, konvojieri, lai viņi saprastu, ka cilvēki nevar diennakt turēt 2x2 metru lielā telpā, kur ir tā problēma, kādēļ to nedrīkst darīt. Jo bieži vien izglītības kurs piedāvā tie kursi apstājas pie izmeklētājiem, pie šī līmeņa profesionāļiem, bet nenonāk līdz tam pašam vienkāršākajam līmenim. Manuprāt, tas bija ļoti vērtīgs secinājums. Un tad saistībā ar šo secinājumu par izglītības nepieciešamību radās vēl viens, arī manuprāt, ļoti būtisks secinājums, ir par izglītībā ieguldītā finansējuma, teiksim tā, atmaksāšanos. Īpaši valsts policijā, ņemot vērā augsto kadru mainību, un to, ka mēs visu labi zinām, ir policistu algas, ir, teiksim tā, nekādas vai nožēlojams. Darba apjoms ir milzīgs. Kādu laiku atpakaļ tiesnešu mācību centrā lasīja lekciju jaunajiem prokuroriem, un pēc tam bija tāda brīva doma apmaiņa, un man jāsaka, toreiz nošokēja prokuroru atziņa par to, ka brīžam neredz jēgu dot norādījumus policistiem, zinot, ka savu darbu apjomu dēļ policistu šos norādījumus tāpat nespēs izpildīt.
Un tad darba grupā arvien vairākas reizes izskanēja tēze, ka ir jārunā par policijas darba kvalitāti un ne tikai no ārpuses, proti ne tikai no ģenerāla prokuratūras, ne tikai no tiesnešiem, bet arī pašā policijas iekšēnē un policijas vadības līmenī. Tas bija tāds ļoti labi pamanāms secinājums darba grupā. Un tas, kā es jau minēju, sasaucās ar izglītībā ieguldītā finansējuma kvalitāti, proti, ja cilvēks tiek apmācīts, tad, bet ja viņš nākamajā pusgadā aiziet no darba policijā, tad cik vērtīgs ir bijis šis ieguldījums. Mēs, diemžēl, neatradām nevienu maģisku formulu, kā atrisināt visas mūsu problēmas, bet man patika tā brīvā diskusijas ar advokātiem, tiesnešiem, prokuratūru, policiju un tā vēlme domāt un meklēt risinājumus. Paldies! Liels paldies, Kristīnai, par šo kopsavilku. Es domāju, arī tie, kas izvēlējās citas grupas, ir tagad ieguvuši tādu pietiekami padziļinātu iespaidu par to, kā tad darbs veicās visās pārējās divās grupās. Tā. Tas, kas man ir palicis, tie ir tādi noslēguma secinājuma noslēguma vārdi, un es, klausoties, es mēģināju ieskriet visās trijās darba grupās, un ar milzīgu interesi klausījos tik daudz, teiksim, to, ko es varēju dzirdēt tajos mirkļos, un arī tagad moderātora ziņojumus. Un faktiski man ir izkristalizējušies tādi 3-4 punkti noslēguma secinājumiem. Pirmais būtu šāds, ka, manuprāt, mūsu šīs dienas darbs bija veiksmīgs ar to, ka, es domāju, visi šeit klātesošie saprata šo tēzi, ko es mēģinu Latvijā stāstīt, ka attiecībā pret Latviju nav vienkārši lietu. Ja? Un tas ir tāds paradoks kaut kur, jo, redziet, būtu daudz vienkāršāk gan jums, gan arī Eiropas cilvēku tiesību tiesai, ja varētu vienkārši risināt tiesvedības garumu, piemēram, pieņemt pilotu spriedumu un visas pārējās lietas, vienpusējās deklarācijas. Nu, tas būtu vienkārši. Ja. Bet attiecībā uz tiesvedības garumu, un Mārtiņš jau pieminēja, mums ir nolēmums lietā trūps pret Latviju, kurš ir pieņēmis, ka tātad jaunais, modernais mūsu krimināla procesa likums, tā 14. pāns, tiešām dod iespējas tātad aizstāvībai tiesā pierādīt, ka tiesvedība ir bijusi nepamatoti gara, un tad tiesa no tā izdarītu attiecīgos secinājumus. Pagaidām tas viss izskatās ļoti pareizi, ļoti korekti, bet es tikai vienu piebildīt teikšu, ja, nu, ja piemēram, veidosies pieteikumi, kur parādīs, ka 14. pāns nedarbojās, tad, protams, ECT vienmēr var atgriezties pie samiem sākotnējiem secinājumiem. Būtu ļoti vienkārši varētu darboties tā kā ar poļu lietām, kad ir apcietinājuma garuma problēma. Apcietinājuma garums, tātad 2-3 gadi, kompensācijas skaidrs. Arī nav vairs tik vienkārši un ir nolēmums, ja nemaldos, Dergačovs pret Latviju lietā, kurā arī krimināla procesa likuma, teiksim, tas, ka patiesībā apelācijas instance pati veic pēc savas iniciatīvas šīta apcietinājuma termiņa kontroli. Nu, tas ir atkal tāds Latvijai diezgan unikāls un Latvijai raksturīgs risinājums. Es citās jurisdikcijās tādu nezinu, bet manuprāt, viņš ir ļoti efektīvs. Viņš ir, ar viņu nav nekāda vaina, tāpat kā tas risinājums, kas ir 14. pantā. Ja? Vai tā pati vecā problēma, teiksim, ieslodzīto vizīšu nepieļaušana. Ja? Bet, kas ir noticis, šis sākotnējais posms, mēs esam to pārauguši, viņš vairs nav. Tas ir tas pirmais punkts. Otrais punkts secinājumus. Man bija ļoti, es ar tādu gandarījumu faktiski sekoju līdzi diskusijai, jo tas man atgādināja šī šodienas diskusija gan zālē šeit, gan arī visās trijās darba grupās. Es jums varu pateikt, ka jūs visi iejutāties Eiropas cilvēku tiesību tiesnešu vietās, jo
Pilnīgi identiski tieši tādā veidā arī mūsu starpā notiek šī diskusija, šī risinājuma meklēšana konkrētai problēmai. Ja? Vai tas ir nu, šajā gadījumā Hāgas konvencijas piemērošanas jautājums? Ja? Jo pilnīgi tiem pašiem argumentiem tas notiek. Ja? Es, tā varu, nu, es neatklāju šeit nekādus noslēpumus, jo tas ir diezgan acīm redzami. Tāpatās arī, kas bija pirmajā tātad, par policijas darbību runājot un konkrēta problēma par pierādījumu, savākto pierādījumu, teiksim, neatklāšanu, ja, non-disclosure, šī problēma. Un tas, ka Lielbritānija ir ieviesusi šo te speciālo advokātu, ja tā varētu teikt, institūtu, ja, šī ir ārkārtīgi interesanta prakse, un Makbraid kungs ļoti precīzi to nodefinēja, kad patreiz darba kārtībā jautājums, vai pat tā ir adekvāts risinājums gadījumos, kur tādu vai citādu iemeslu dēļ, teiksim, apsūdzība nevar atklāt šos te iegūtos pierādījumus un kā tiesai tādā gadījumā rīkoties. Patiesībā šī te visa diskusija, cik tālu Lielbritānijas risinājums varētu palīdzēt, piemēram, Latvijas gadījumā, ja, kā, kur mums ir nu, skaidra, acīm redzam, skaidra problēma, ir vairākas lietas procesā ja, par pierādījumu neatklāšanu, tātad dažādos ļoti, ļoti jūtīgos procesos, ja, kas Latvijā ir bijuši. Šī diskusija tieši tādā veidā arī raisās cilvēktiesību tiesā par šo vai citu problēmu. Un līdz ar to es biju ļoti gandarīta salīdzinājumā, teiksim, varbūt es jau no 2006. gada, manuprāt, mēs organizējam jau šo igadējo diskusiju, ka man likās ļoti, ļoti, ļoti adekvāts, nopietns šis mūsu analīzes, jā, tātad šīs prāta vētras līmenis, un jācer, ka viņš patiesībā izplatās jūsu darba vietās un attiecībā uz jūsu kolēģiem. Lūk, un šeit es nonāku pie trešā punkta. Tā bija doma, kas izskanēja savukārt Kristīna tavā darba grupā. Vairs neatceros, kurš kolēģis to teica, bet bija punkts uz i. Juridiskā kultūra, politiskās, teiksim, elites līmenī, juridiskā kultūra, politiskās elites līmenī. Un šeit nāk jūsu nelielā replika, vai, teiksim, valsts politikā, valsts attīstības visos plānos, vai, teiksim, tiesības sargājošo, un šeit es ļoti plašā tādā ģenēriskā izpratnē jā, lietoju šo terminu, tātad vai cilvēku, kas strādā mehānismos, ar kuriem ir domāts, lai valsts aizsargā iedzīvotāju tiesības, vai šie mehānismi, līdz ar to šie cilvēki, šie darbinieki, tiesneši, prokurori, policisti, vai tie ir bijuši šīs valsts prioritāte, vai šī ir bijusi tā prioritāte, jā. Un nu jā, nu tas ir tas lielais jautājums. Tā. No šīs lielās bildes, tātad ceturtais mazais punkts, es domāju, noejot mazlietiņ no lielās bildes uz pavisiem konkrētākiem jautājumiem, es domāju, ka visas trīs grupas izkristalizēja diezgan konkrētas lietas. Vai tas ir saistīts ar likumdošanas problēmām, jā? Vai tas ir saistīts nu, jā, ar piemērošanas problēmām, bet reālas lietas, kuras patiesībā var jau mainīt tagad un kuras vajadzētu mainīt tagad. Un viena pavisam konkrēta arī replika, kas man aizķērās, kas man nedaudz pārsteidza, es ceru, ka tas tā nav. Bet ja tas tā ir, tad pie tā ir jāstrādā, un tur noteikti tiesnešu apmācības centram ir darbiņš darāms. Es dzirdēju šeit no vairākiem advokātiem piemērus, kad advokāti tiesas procesā ir piesaukuši, pēc analoģijas, protams, ir piesaukuši spriedums, kas ir Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedums, kas gan nav pret Latviju, bet ir pret citu valsti, bet par analoģisku problēmu. Ja? Un ka šādos gadījumos ir grūtāk pierādīt tiesā, ka tie principi, vispārējie principi, viņi jau nemainās, vai tā ir Polija, Igaunija, vai tā ir Francija. Principi jau paliek tie paši.
Ja tas tā tik tiešām ir, nu, man ir prieks, ka Baltiņš palīdzēs daudziem cilvēkiem šajā auditorijā, vai arī jebkurš cits spriedums pret Latviju, kas palīdzēs reāli darbā, man ir prieks to dzirdēt, tiesas vārdā, bet tas, ka jau uz šo brīdi, pat ja nav spriedumi par šiem problēmu lokiem, kurus jūs pacēlāt, pat tas, ka nav spriedums pret Latviju, ir tomēr spriedumi pret citām valstīm un tās problēmas, viņas ļoti daudz nemainās, var mainīties nedaudz, tiksim, nacionālajie risinājumi, ja? Bet, nu, tiesvedības garums visur, ja? Un apcietinājumi problēmas visur, nu, tā, tos vienkāršos piemērs, vai arī tas, kas saistās uz Baltiņu problemātiku, nu, tāda ir daudz bagātāka judikatūra, ECT ir pret Lietuvu, piemēram, ja? Par šiem pašiem operatīvās darbības, teiksim, problēmām. Un nešaubīgi, ka šādi spriedumi ir jāņem vērā arī Latvijas judikatūrā. Un vēl jo vairāk Braitonas konferencē bija atsevišķa saruna, kurā arī Latvijas valdība piedalījās, tad Latvija piedalījās, bija atsevišķa saruna par to, ka, nu, es tā to novienkāršošu, ja, šos garos teikumus, ka Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumiem tomēr ir, ja tā varētu teikt, erga omnes raksturs, respektīvi runa ir par to, ka tik tālu, cik tiesa identificē un kristalizē vispārējos principus, neatkarīgi no tā, kurš ir konkrētais saņēmējs, tas attiecās uz visām dalībvalstīm. Un ja šo principu nacionālās tiesas varētu ievērot un piemērot, tad no tā iegūtu visi, Eiropas cilvēktiesību tiesu, protams, ja, nacionālās valstis, nešaubīgi, jo faktiski daudz, par ko mēs runājam, tas jau ir izlēmts kādus gadus apakaļ, var būt kādā citā lietā pret citu valsti, un tas viss ir jāizmanto. Lūk, es domāju, ka šeit un šajā gadījumā, ja mēs arī gribam izmantot to, ko kolēģi no Eiropas padomes Tatjana Termačiča teica par HELP programmu, viņu var izmantot tad, ja nav šīs barjeras robežas starp valstīm, ja jūs neuzskatāt, ka Polijas judikatūra mums nav interesanta. HELP programmas sāls ir tajā, ka precīzi parādās, ka citu judikatūru pret citu valsti, tas kopējais Eiropas diskurs attiecās uz Latviju arī. Varbūt tur Latviju nav pieminēta, bet viņš tāpatās attiecās uz Latviju, tāpatās ir jāņem vērā un reāli jāpiemēro tiesas praksē un arī likumdošanā un izpildu varā. Tā, tie ir tie konkrēti četri lielie secinājumi par mūsu darbu šodien. Es noteikti kaut ko aizmirstu, jo ir ļoti daudz kas. Nobeigumā. Tātad, cienījumie kolēģi, es gribēju pateikt paldies pirmkārt jau Rīgas juridiskajai augstskolai par bezgalīgu, nebeidzamu atbalstu šīs idejas turpinošā īstenošanā. Ceru, ka tas vēl vismaz kādu laiciņu turpināsies. Tāpatās, protams, arī Soros fondam par to, ka mums viss tehniski un visādi citādi labi noritēja. Eiropas padomē, Tatjana, tev par to, ka tu informēji Latvijas juristu saimi par papildus informācijas iespējām, kuras reāli, es domāju, varēsim izmantot savā darbā, un arī cienījumu kolēģi Džermī Makbraidu, kurš ir zināms Latvijā un bija prieks atkal redzēt Džermī kopā ar mums. Paldies jums par aktīvo līdzdalību. Un vēlu jums veiksmi darbā un lai viss jums labi klājas. Paldies! Un paldies, Inetei!